Re, viss ēters ir te! Pašbilde, un tas ar citu līdzās vārdiem, tādiem kā zīmols, mēstule, ēnstrādnieks, glābējs, elīze, zibakcija, jaunu uzņēmums un sejauts. Tie ir tikai daži no aizvadīto gadu gada vārdiem. Vēl tikai līdz 21. janvārim. Visi, kam rūt pa valodas lietas, ir aicināti iesūtīt 2021. gada vārda, nevārda un spārnātā teiciena pieteikums. Un par tematu šorīt mēs sazināsimies ar Rīgas Latviešu biedrības Latviešu valodas attīstības kopas vadītāju Uģi Nastaviču. Labrīt! Labrīt! Labrīt, sveicināti! Sveiciens jaunajā gadā. Ar citu jau 19. reizi notiks akcija gada vārds, nevārds, spanotais teiciens. Nu, es pieļauju, ka jau pagājušā gada janvārī pēc iepriekšējās akcijas noslēguma tika iesūtīti jau pirmie varianti. Cik aktīvi vispār iedzīvotāji šobrīd ir iesūtījuši savus variants vārdam, nevārdam, spanotiem teicienam? Jāsaka, ka aktivitāte katru gadu paliek arvien lielāku, un arī tagad jau mums vairāk simti ir sasnieguši pa visu iepriekšējā gada laiku, un tagad arī šīs pēdējās dienās sāk ienākt vēl papildus sūtījumu. Un akcija, protams, tiek rīkota, lai rūpētos par latviešu valodas attīstību un pievērst uzmanību nevēlam vārdu ienākšanai latviešu valodā. Šogad 19. gadu, jā. Jā, nu, pērn, piemēram, viens no tādiem zīmīgiem vārdiem bija sejauts, tā apzīmēja mutes un deguna aizsegu, sejas masku, vai šogad arī ir sasūtīti tādi vārdi, kas ir saistīti tieši ar pandēmiju, covidu, ierobežojumiem? Tieši tā, viens no gada savārstījumiem arī iesniegts ir sadarbspējīgs pārslimošanas certifikāts, tāpat arī gada vārdi kandidātos ir iesūtīts kvadrātu kods, cietslēdze. Ļoti interesants ir uzbaidāmā telpa, tātad pie zobārsta, kur ir emocionāli piesātināta gaisa, tā uzbaidāmā, ja. Tad arī, piemēram, interesanti ir grozbumba trīniekiem, kas varētu sporta ziņās iegūt savu atsaucību 3x3 basketbola vietā. Un arī daudzi citi, piemēram, paliatīvās aprūpes vietā atvadu aprūpe, tad arī, teiksim, jaunvārds ieteikts ir ieplēvot, tad iepakot plēvē, vai arī šī pandēmijas saistībā balstpote, padegunība, kad maska tiek vai sejauts tiek nēsāt zem deguna, un, protams, neiztrūkstoši ir staķīši. Tātad Rīgas ielās vietumas noliederīgi uzstādīties stabiņi. Jā, nu šī padegunība noteikti nav vēlama, jo sejas maskas, jeb sejautus ir tiešām jānēsā pareizi mūsu valstī. Jūs ar runu minējāt, tas ir saistīts ar valodas attīstību. Cik daudz vispār cik spēcīgi šie vārdi spēja nostiprināties mūsu valodā? Jā, tas ir mūsu valodas lietotāja ziņā. Kā jau jūs minējāt šos piemērus, ka daļa no gada vārdiem jau ir atraduši savu stabilu vietu mūsu valodā. Tāpat zibakcijas, traumēšana, zibmaksājumi un citi, no to valodas lietotāji paši nosaka. Pagaidām mums ir jāgaida, kas būs jaunie iesūtījumi tagad, un tad jau redzēsim. Tāpat arī cilvēki pamanījuši nevārda kandidātus, piemēram, konceptuāli, izdzīvošanas nometne, saliedēšanas nometnes vietā, ekspektācija, gaida vietā, mediji, nu tas ir tātad garu saziņā starpnieki, ja, tad būtu labāk izsakām ar plašaziņas līdzekļiem, posts vai posts vietā laikam būtu ieraksts. Vēl ar vienu cilvēkiem šķiet, ka ausīs griež podkāsts vai podkāsts, kas varētu būt raidieraksts. Retrīts, kas angliski ir atkāpšanās, varētu būt lietojams tā vietā atslodzes vai spriedzes mazināšanas nodarbības. Un, protams, ir pamanīts arī murālis, kā vietā varētu būt sienas glaznojums. Nu ko, noteikti, ka žūrijai būs daudz darba līdz 21. janvārim. Tātad uz e-pasta adresi gadavārds@inbox.lv var iesūtīt vēl savus pieteikumus. Un tad jau 31. janvārī uzzināsim, kas tad būs tie veiksminieki vai neveiksminieki? Paldies liels par sarunu. Paldies. Tiešām paldies jums, veiksmi darbā, lai laimīgs jaunais gads. Paldies jums arī. Rīgas Latviešu biedrības Latviešu valodas attīstības kopas vadītājs Uģis